Pasaulē ir aptuveni 285 miljoni cilvēku ar redzes traucējumiem, bet Latvijā aptuveni 10 tūkstoši. Lai atgādinātu un pievērstu sabiedrības uzmanību cilvēkiem ar redzes problēmām, šodien visā pasaulē atzīmē Baltā spieķa diena. Šo visā pasaulē atpazīstamo vairredzīgo un neredzīgo cilvēku zīmi, augstu paceltu baltu spieķi, lielākā daļa Rīgas autovadītāji gan ignorē. Šāds bedīgs secinājums ir pēc biedrības Redzi mani rīkotās akcijas, kuras laikā cilvēki ar redzes traucējumiem centās šķērsot ielu. Par eksperimentu, kas daudziem tomēr ir ikdiena, plašāk Aneta Bērtule. Gājēju, kas pārvietojas ar balto spieķi, autovadītājiem būtu jālaiž pāri ceļam, ne tikai uz gājēju pārējām, bet arī citos ceļu posmos. Tāds ir ceļa satiksmes noteikums, kuram vajadzētu atvieglot neredzīgo un vairedzīgo satiksmes dalībnieku pārvietošanos pa pilsētu. Tomēr pēc Rīgas centrā un arī Pārdaugavā īstenotā eksperimenta valsts policijas secinājusi. Ļoti daudz vadītāju, praktiski neviens šo noteikumu punktu nav pat dzirdējis, un neievēro. Ne baltais spieķis, ne vairedzīgo četrkājienais pavadonis nepiesaistīja vadītāju vairumu uzmanību, un lielākoties pagāja krietnes brīdis līdz eksperimenta dalībniekiem no biedrības Redzi mani izdevās šķērsot ielu. Šādās vietās, kur viņš viens pats ietu pāri brauktu, vai bīstami viņam būtu iet, un te jau mēs stāvējām vestēs redzami, krustojumā, un tāpat vadītāji nelaiž. Televīzijas kameras? Jā, arī ar televīzijas kamerām. Tā kā, ja viņš viens pats kaut kur iet un nebūtu ne policijas blakus, nekas, diez vai viņi kāds palaist. Lai arī vairedzīgajiem šķērsot ielu, jebkurā vietā ļauj ceļu satiksmes noteikumi, viņi paši atzīst, ka cenšas izmanto tikai regulētas kājai pārejas. Tā pēdējā izvēle, ko darīt. Jo vienmēr cilvēks grib izvēlēties to, kas ir viņam drošāk un, protams, tā neregulētā satiksme ir pēdējais izvēles solis. Baidoties no autovadītāju nevērības, daudzi vairedzīgie vispār nedodas ielās bez pavadoņa. Viennozīmīgi, ja būtu aktīvāki un darbīgāki, vairāk mūs redzētu un vairāk arī ir mūsu reķinātos. Bet, ja mēs esam tik retu zīles, tāpēc arī tāda īpatnība, ka mums vairāk brīnās, nevis izprotoši, saprotoši reaģē uz šādu parādību. Jūs ikdienā iet ielās? Jā, protams. Uz to, ka balto spieķi ielas malā bieži negadās redzēt, norāda arī policijas apturētie autovadītāji. Pirmais gadījums manā 50 gadu mūžā. Šoferu stāsts man ir 50 gadu. Pirmā reize saskaraties, jā? Redzēt, viss notiek uz brauktuves pirmā reize. Var gadīties, ir kurš. Šīs akcijas mērķis gan bija izglītot autovadītājus, tāpēc lielākoties saruna ar policiju beidzās ar brīdinājumu. Tomēr vadītājs, kurš arī pēc atkārtotiem policijas skaidrojumiem savu vainu neatzina, tomēr pamanījās nopelnīt 2 soda punktus un 40 eiro naudas sodu, kas pienāks par ceļa nedošanu gājējiem. Aneta Bērtule, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.